Kopā ar trešo amerikāņu karavīru rotāciju šonedēļ Latvijā ieradās ASV armijas Eiropā komandieris Frederiks Bens Hočs. Cita starpā viņš meklē vietu, kur ASV varētu izvietot daļu no gandrīz 200 tankiem un bruņumašīnām. Latvijas kā kandidātas pozīcijas esot gana spēcīgas, pateicoties Ādažu bāzē, bet gala lēmums tiks pieņemts februārī. Turpinājumā intervija ar komandieri. Komandieri Ben Hodge, esiet laipni lūgts mūsu raidījumā. Jūs savā pirmajā runā, kā ASV armijas Eiropā komandieris teicāt, ka plaisas radīšana NATO iekšienē ir Krievijas pirmā prioritāte. Kā Krievija to dara? Krievija negrib, ka NATO sniedz kolektīvās drošības garantijas, tādēļ es ticu, ka Krievijas galvenais mērķis attiecībā uz aliansi ir radīt tajā plaisu, radīt šaubas Latvijas, Igaunijas, Lietuvas, Polijas un citu valstu cilvēku prātos, ka pārējā alianses daļa nenāks palīgā. Bet jautājums un šaubas rodas, piemēram, kā varējām lasīt Wikileaks nopludinātajā diplomātu sarakstē, dažas NATO dalībvalstis Eiropā bija skeptiskas par aizsardzības plānu vajadzību Baltijai. Vai tagad stāvoklis ir mainījies? Es domāju, ka pēc prezidenta Putina nelikumīgās Krimas aneksijas valda pilnīgi cits klimats. Alianse ir vienotāka, nekā es kā karavīrs savos 35 gados esmu pieredzējis. Esat teicis, ka Krievija drīz varētu spēt vienlaicīgi rīkot vairākus Ukrainas mēroga konfliktus. Kas par to liecina? Are there some signs that they are preparing for it? Protams, es nezinu viņu nodomus, bet tas, ko mēs pētām, ir viņu spējas. 5 gadu laikā viņi varēs veikt vairākas operācijas tādā līmenī, kā Krimā un Austrumu Ukrainā. Neticu, ka bez pilnas mobilizācijas Krievija pašlaik var vienlaicīgi veikt vairāk šādas operācijas, bet viņu modernizācijas plāni un pieaugošās investīcijas par spīti pašreizējiem ekonomiskajiem izaicinājumiem liecina, ka viņi nopietni attiecas pret modernizācijas programmu. Vai NATO atbilde ir adekvāta? Es domāju, ka alianse ir vienojusies par pareizām lietām Velsas samitā. Atslēga būs tas, kā dalība valstis pildīs saistības par investīcijām un veiks militārās mācības. Ja mēs runājam par trešo ASV karavīru rotāciju Latvijā, vai šie karavīri var piedalīties tikai mācībās, vai viņus var iesaistīt militārās operācijās, ja Krievija sāk iebrukumu? Neatkarīgi no tā, kur izvietot ASV karavīru. Protams, atrodoties Eiropā, mums ir priekšrocība būt tuvāk vietai, kur viņiem var nākties reaģēt un kur viņi var dot lielāku atturēšanas efektu. Un, ja notiktu 5. Panta pārkāpums un visas 28 valsts piekristu, tad ASV spēka automātiski būtu daļa no NATO atbildes. Amerikāņu karavīri ir šeit, lai pārliecinātu Latviju, kā ASV pilda saistības. Velsas samitā tika pieņemts lēmums veidot ļoti augstas gatavības reaģēšanas spēkus. Bet cik tālu NATO ir tikusi ar šo spēku izveidi? Iespējams, tālāk nekā cilvēki varētu domāt. Prasība ir sasniegt operacionālo gatavību 2016. Gada sākumā. Šogad ir valstis, kas ir gatavas nodrošināt pagaidu ātrās reaģēšanas spēkus, un šogad tie piedalīsies treniņos Portugālē, Spānijā un Itālijā. Mēs varam dzirdēt no ekspertiem, ka ir grūti aizsargāt Baltijas valstis. Daži pat to salīdzina ar Rietumberlīnas aizstāvēšanu augstākā kara apstākļos. Vai varat pastāstīt ko vairāk par Baltijas aizstāvēšanas īpatnībām? Fakts, ka Latvija, Lietuva un Igaunija ir tieši blakus potenciālajiem draudam, nozīmē, ka daudz lielāka nozīme agram brīdinājumam. Svarīgi ir valstu sadarbība, lai atturētu potenciālo draudu. Latvijā jums ir zemesardzes tradīcijas, kopā ar teicamu regulāru armiju, zemesardze ir potenciāls. Ja Latvija turpina ieguldīt zemesardzē, tā var kalpot par nozīmīgu drošības daļu šajā reģionā. Komandieri, liels jums paldies! Paldies!